Esiet sveicināti raidījuma Zinātne tūplānā skatītāji. Ir pagājusi nedēļa, kopš mēs šeit tikāmies un runājām par komunikāciju un vadības zinātni. Jāteic, ka šodien mēs nekur tālu no komunikācijas zinātnes nebūsim aizgājuši, jo runāsim par to, kā mēs patērējam dažādu informāciju, kā spējam atšķirt patieso no nepatiesā un cik tad dažādas varbūt dezinformācijas sejas. Un tieši tāpēc šodien studijā mēs esam kopā ar Vidzemes augstskolas vadošo pētnieku un arī profesoru Jānu Buholcu. Labdien! Labdien! Kā arī Evitu Puriņu, tātad ReBaltica Rečeka sadaļas redaktoru un arī vadītāju. Paldies, jā. Labdien! Mēs daudz runājam arī ikdienā, kad dzīvojam laikmatā, kad informācijas apkārt ir daudz, tā cirkulē ļoti, ļoti ātri, mums ir jāspēj gan ātri patērēt, gan saradīt informāciju, kur un kurā pusē mēs kādā brīdī atrodamies, bet vai jūsuprāt, mēs varam salīdzināt šo laiku ar to, kas varbūt pirms kaut kāda gadsimta un pat vairāk bija analfabētismu tā kā rādītājs, lasīt prasmi vai rakstīt prasmi, cilvēki prot vai neprot rakstīt un lasīt, un tad pēc tam zinām, cik viņš veiksmīgi vai viņa veiksmīgi var darboties sabiedrībā. Un šobrīd kaut kas līdzīgs ir tas, cik ļoti mēs protam atšķirt patieso no nepatiesā un to, kādu informāciju patērējam no maldiem. Jā, nesākšu varbūt ar tādu vispārīgāku skatījumu, varbūt pat arī akademiskāku. Jā, mediju pratība tik tiešām ir mūsdienās kaut kas līdzīgs tā kā varbūt pirms vairākiem simtiem gadu bija vienkāršā prasme lasīt un rakstīt. Jo, protams, ka tā prasme jau ir svarīga un viņa nekur nav pazudusi, bet nākot klāt jaunām tehnoloģijām, jaunām iespējām, jaunām iezīmēm informācijas vidē ir arī nākuši klāt arī tādas prasmes, kas mums ir nepieciešamas, lai mēs varētu gan informāciju patērēt, gan arī līdzdarboties publiskajā vidē. Tā kā, piemēram, izteikties, ievākt informāciju, saprast, kas notiek un, jā, lai to visu mēs varētu darīt, mums vajag saprast, kā vispār tā vide darbojas, kā informācija veidojas, no kurienes viņa nāk, kādi ir dažādie šīs te vides dalībnieki, kuriem ir dažādas motivācijas, un ja mēs to visu saprotam, tad mēs droši vien arī spējam efektīvāk līdzdarboties un arī, piemēram, nekļūt par upuriem dažādai problemātiskai informācijai, tā skaitā arī krāpšanai. Tad tas nav tikai stāsts par to, kā mums tas ir jāprot kā tiem, kas rada saturu, biežāk, piemēram, žurnālistiem vai tie, kas profesionāli ar to nodarbojas, bet pilnīgi vienam, ja? Evitē, kāds redzējums? Jā, es domāju, ka tā spēja saprast informāciju jau vienmēr ir bijusi aktuāla, bet pēdējos gados tā situācija ir būtiski mainījusies. Protams, tas ir interneta attīstība. Un tas, ka informācijai mūsdienās ir daudz lielāks spēks līdz ar šo sociālo mediju straujo, nenormālo attīstību, vai ne? Un tas, cik ātri viss notiek un cik ātri mēs redzam kaut kādu informācijas gabaliņu, tur kaut ko uzzinām, un līdz ar to šo dezinformāciju arī daudz vieglāk izmantot nekā kādreiz, teiksim. Un tas, protams, arī tas, ka līdz ar šiem sociālajiem mēdījiem ir mainījusies arī tradicionālo mēdīju tāda ietekme, vai ne? Sociālajie mēdīji mums ir kļuvuši daudz vairāk, to ietekme ir palielinājusies, un tur tā informācija bieži vien ir tāda, kāda viņa ir. Un nav tā redakcionālā filtra, nav žurnālistu profesionalitātes blakus bijis, un tad tur var visu ko. Var teikt, ka šī tāda dezinformācijas ziedu laiki, ja mēs runājam par gads, 2, 3, vai mēs runājam tomēr par 5 gadu un 10 gadu? Es nezinu, Latvijā, bet arī lielā mērā pasaulē kopumā situācija mainījās līdz ar Covid. Protams, bija kaut kādi iedīgļi un jau virknē valstu, piemēram, tas sākās tad, kad nāca Amerikas vēlēšanas prezidenta vēlēšanas 2016. gadā, kad pastiprināti pievērs uzmanību tam, ka viena vai otra puse, viena puse šajā gadījumā ietekmē vēlētāju prātus caur sociālajiem mēdījiem. Un tad tas aizgāja, un tad, protams, bija Covid. Un tad mēs arī Latvijā sākām izbaudīt, ko nozīmē dezinformācija. Es teiktu, ka pirms tam tie bija kaut kādi tur mazi pumpuriņi, ja kaut kādi atsevišķi gadījumi. Līdz ar Covid tas aizgāja tādā virpulī. Tas virpulis ir pierims mazliet, es teiktu, bet dezinformācija kā tāda liela, plaša parādība ir, un viņa nekur nepazudīs. Un ar to mums ir jārēķinās, ar to mums jāsadzīvo, pret to mums jācīnās, bet tas ir tāds nebeidzams process, un mēs nevarēsim
pēc kaut kāda laika mēs to būsim izdarījuši. Nē, tas tā nebūs. Mainīsies tikai tēmu loks. Jā. Kas ir tās galvenās dezinformācijas tēmas Latvijā? Kā jums abiem liekas? Es domāju, Evita varbūt vairāk praktiski ar to saskarās, Jānis varbūt vairāk tādu vispārīgu vērtējumu. Teiksim, tas, ko mēs praksē redzam, kopā ar kolēģiem faktiski uzturoties sociālajos mēdījos, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, jeb X, ikdienā strādājot ar to, tas būs jebkas, kas apšaubīs valsti, teiksim, varu, tur, nezinu, lielākie nodokļi, zemākās pensijas, un dažādi šādas te variācijas tur, ka pie mums viss ir slikti. Tad, kad kaut ko no šī naratīva kaut ko izceļ kādu piemēru, pat ja tas tā nav, tad tas aiziet, un tas vienmēr darbojas. Šobrīd ar Eiropas Savienību saistītas zaļās lietas, zaļais kurs ir pateicīga tēma, kur dažādi dezinformācija labi darbojas, piemēram, par elektroauto, tur par vēja enerģiju, dažādas tādas tēmas. Tās mazliet mainās. Protams, Ukraina nekur nav pazudusi, vai ne? Kas arī tad, kad karš pilna mēroga karš sākās, tad tas bija ļoti augstu prioritāšu ziņā, bet nav nekur pazudis. Covid ar starp citu nav pazudis. Tēmu loks tātad Latvijā ir gana plašs, sākot no bildēm un beidzot ar veselības jautājumiem, bet ko tas stāsta par sabiedrību, kurā mēs dzīvojam, vai tas ir kaut kas, kas mūs kā īpaši raksturo? Jā, man šķiet, ka tas ir tas, kā ir vispār vērtīgi skatīties uz dezinformāciju un arī uz tām lietām, kuras ir pārbaudītas, jo nav jau tā, ka jebkura informācija, jebkura nepatiesā informācija mūs vai noteiktās sabiedrības grupas uzrunā. Ir kaut kādas konkrētās tēmas, kas cilvēkiem norizonē. Un tad mēs varam uzdot jautājumu, kāpēc šis ir cilvēkus uzrunājis, kāpēc cilvēki tieši ar šo dalās un kāpēc cilvēki tieši par šo runā. Piemēram, par tām pašām Covid vakcīnām, tas droši vien ir stāsts par to, kā cilvēki uztvēra vispār to, kas tur notiek, varbūt par viņu bažām, kādā veidā šie jautājumi tiek risināti, neusticēšanās tam, kā tiek izstrādātas zāles un citas lietas, kas ir saistītas ar medicīnu. Tad, kad cilvēki izplata kādu šādu dīvainu informāciju par klimata pārmaiņām, tad droši vien arī kaut ko stāsta par to, kā varbūt cilvēkiem bažas par to, kāds ietekmēs mani, piemēram, ka tas tagad nozīmē, ka valsts maksās daudz naudas par kaut ko, un tas nozīmē, ka valstī nebūs naudas, ko varbūt ieguldīt kaut kādās lietās, kas cilvēkam ir svarīgas, vai ka, teiksim, vairs nevarēs braukt ar automašīnu, atkal cilvēkam šķiet, ka tas mani personīgi ietekmēs. Tur ļoti daudz tādas tēmas, kuras jau neeksistē paši par sevi. Viņas ir tā kā daļa no tādām plašākām tēmām, plašākām bažām, kuras sabiedrībā ir. Un iespējams arī, ja mēs domājam par to, ko vispār dezinformācija darīt un kā ar viņu cīnīties, tad droši vien, ka līdztekus šai faktu pārbaudīšanai, kur mēs skatāmies uz tiem konkrētiem gadījumiem, konkrētiem apgalvojumiem, mēs varam runāt arī par tiešām tādu šo te dezinformācijas naratīvu pārbaudīšanu. Mēs identificējam, kas ir tā problēma, un mēs mēģinām saprast, no kurienes tas viss nāk un par ko tas liecina. Un iespējams, patiesībā, ka tā ticēšana vairāk ir tikai kā simptoms kaut kā, teiksim, simptoms cilvēku attiecībām ar valsti, simptoms cilvēku negatīvām pieredzēm, arī ar to pašu ārstēšanos vai ar kaut ko citu. Tā kā šo dezinformācijas naratīvu pārtulkojot vienkāršākā valodā, varētu teikt, tas ir tas tēmu loks, kas tiek tā kā padots, lai mēs tālāk izplatītu vai noticētu. Jā, tā ir tāda lielākā tēma vai lielākās idejas, kuras kaut kur tur eksistē informācijas vidē, un par kuru tad dažādas situācijas, dažādi cilvēki mēdz veidot kaut kādus savus ierakstus, savus video, savus apgalvojumus. Es varu piebilst, ka Latvijā ir liela neusticēšanās vispār varai, valstī, valdībai, saimai, amatpersonām. Un tam noteikti ir loma, tāpēc, ka, piemēram, Ziemeļvalstīs, kur šī uzticēšanās tradicionāli ir daudz augstāka, tur arī šī dezinformācija izplatās mazāk. Covid laikā cilvēki gāja vakcinēties daudz lielākā skaitā. Un mēs redzējām, ka, piemēram, pandēmijas laikā, ja mums stāsta par zālēm, par vakcīnām, par maskām, ko daļa cilvēku uztvēra kā tādu draudu vai
ko līdz to sāka stāstīt. Sākumā, kad to stāsta mediķi, teiksim, tā ir viena lieta, un tad, kad, protams, tas aizgāja, ka to jums stāsta valdība un valsts, mēs redzējām, kādi naida viļņi bija pret toreizējiem veselības ministriem, pret premjeru, tieši saistībā ar šo pandēmiju, ka jūs mūs gribat ierobežot, tur pakļaut, nobendēt, noindēt un tam līdzīgi. Vai ne? Tur ir korelācija neapšaubāmi. Gan konkrētie dezinformācijas narratīvi, kāpēc mēs tādiem ticam, gan kā tas sasauc ar kopējo ticību varai, es teiktu, uzticēšanos, un tur mums ir liels problēmas. Un tur vēl daudz darāmā. Jā. Es te mazliet pāršķirstīju, pirmie virsraksti, kas varbūt nāk prātā, skatoties Rečeka sadaļā. Nav plānu no 30. gada aizliegt braukt ar iekšdedzinēju auto, tad par tikko minētais piemērs. Svetbank nav samazinājusi naudas izņemšanas limitu, tad tās ir lietas, ko esat pārbaudījuši un teikuši cilvēkiem, lūk, tas nav tas, kā jūs esat sapratuši, vai kā citādi to izplatījuši tālāk. Vai attēls ar futbolistiem radīts mākslīgi, tad jūs saskaraties arī ar to, ka tehnoloģiski šobrīd var daudz ko padarīt nepatiesāku, un cilvēkiem ir jāpalīdz saprast, vai vispār fotografija, ko viņi redz, ir patiesa. Jā, jūs teicāt, ka tēmu loks mainās arī tie formāti un tie veidi, kā šo informāciju mums piespēlē, un tas viens, protams, ir mākslīgais intelekts. Latvijā salīdzinoši maz, mēs redzam vēl maz, es teiktu, tiešām tās ir par retam kaut kādas bildītes, kā šī, piemēram, kur ir it kā Šveices futbola izlase tur tērpusies svārciņos rozā, lai viņus tā kā izsmietu pēc Eirovīzijas Nemo uzvaras, kurš tur vai kura vai viņi uzstājās svārciņos. Bet tas būs, piemēram, Slovākijā jau pagājuši gadu pirms vietējā parlamenta vēlēšanām bija dziļviltojums, kur arī varētu teikt ar kaut kāda veida mākslīgā intelekta tehnoloģijām viltoja vienas partijas vadītāja teikto tieši pirms vēlēšanām, tādā veidā mēģinot, un tas aizgāja ļoti plaši sabiedrībā, tādā veidā mēģinot ietekmēt vēlēšanu rezultātus. Arī tā to var izmantot, nevis vai par kādu pasmietos vai kaut kādu ideju tur bīdīt vienkārši. Jā, viss jautājums par to, cik Latvijā aktuāli ir šie deepfake, dziļi viltojumi, kad mēs tiešām varam pat nepazīt, ka cilvēks runā, izskatās, bet patiesībā nav netuvu realitātei tās, kā tas ir. Es teiktu, ka varbūt pašlaik tas nav ļoti izplatīts, un iespējams, ka tas skaidrojums ir tāds, ka tie cilvēki, kuriem ir motivācija citus cilvēkus apmānīt, viņi ir secinājuši, ka viņi īstenībā to var darīt krietni vienkāršāk. Viņiem pat nemaz nav nepieciešams ļoti nopūlēties, lai radītu video, kur kāds politiķis it kā saka kaut ko, ko viņš patiesībā nesaka. Bet droši vien, ka tas ir tikai laika jautājums, jo šīs tehnoloģijas kļūst aizvien vieglāk pieejamas. Iespēja viņas izmantot ir ļoti plaša, droši vien, ka motivācija arī radīt kaut ko tādu, kas varētu ar cilvēkiem norezonēt un ko cilvēku varētu gribēt skatīties, tur ir. Un, jā, es domāju, ka tas ir kaut kas tāds, ar ko mums ir jārēķinās un kas būs aizvien lielāka problēma. Tātad dziļviltojumi iespējams Latvijā tikai sāk savu uzvaras gājienu, bet šobrīd mums ir iespēja palūkoties, kā tad notiek faktu pārbaude šeit pat Rečeka sadaļā, un par to arī mūsu nākamais stāsts. ReBaltica ir pētnieciskās žurnālistikas centrs ar vairāk nekā 10 gadus ilgu vēsturi. Kopš 2019. gada žurnālistikas centra mājaslapā ir pieejama arī Rečeka sadaļa. Tās mērķis ir pārbaudīt un, ja nepieciešams, atspēkot publiski izskanējušu apgalvojumu vai faktu patiesumu. Sadaļā ir atrodams dažādas tēmas, sākot no politikas līdz dabas parādību fenomeniem. Viņi pārbauda nepatiesus izteikumus, un šobrīd arī ļoti daudz sociālo mediju tādus melus, puspatiesības, tāda dezinformācija, kas izplatās Facebook, TikTok, Telegram, un kuru vēl var iedomāties, lai cilvēkiem vienkārši palīdzētu saprast, kas ir tiesa, kas nav tiesa, vai ne, lai viņi neapjuktu tajā dezinformācijas mākonī, kas mums īpaši kopš pandēmijas, kopš Covid laikiem ir tik milzīgi izaudzis un nav nekur īsti pazudis arī. Rečeka faktu pārbaudes sadaļā sākotnēji pamatā strādāja tikai tagadējā sadaļas vadītāja un redaktore Evita Puriņa, bet šobrīd publiski izskanējušos un lasītāji iesūtītos faktus pārbauda 3 žurnālisti. Sadaļas pārstāvji arī aktīvi seko līdz aktualitātēm valstī, piemēram, Eiropas parlamenta vēlēšanām. Skaidrs, ka politiķi
izmanto dažādus veidus un dažādus instrumentus, lai tās balsis savāktu un lai popularitāti gūtu. Un tāpēc mēs, ja kaut kas kļūst tāds populārs vai kaut kur aiziet plašāk, kā piemēram tas bija nesen vēl, kur daži partiju politiķi izplatīja ziņu, ka Eiropas Savienības zaļais kurs aizliegs mums tūlīt mājas apkurināt ar malku vai ar briketēm vai ar granulām, privātu mājas laukos, piemēram, vai ne? Kas galīgi nav taisnība, un šo izplatīja, protams, tā ir tāda biedēšana, un viņi ar to vāc balsis. Faktu pārbaudītājiem, saņemot informāciju par neprecīzu vai maldinošu ziņu vai apgalvojumu, jārīkojas ātri, lai mazinātu nepatiesas informācijas tālāko izplatību. Pētnieciskās žurnālistikas centrā stāsta, žurnālistiem šajā laika posmā temats ir jāpēta un jāmeklē jau esoši pētījumi. Ir reizes, kad operatīvi jāuzrunā arī kāds eksperts, bet tieši sasniegt auditoriju esot vislielākais izaicinājums. Tā auditorija ir mazāk sasniedz tie mūsu faktu pārbaudas nekā šis maldinošais apgalvojums. Tāpēc mēs visiem veidiem cenšamies arī sadarboties ar citiem mēdījiem, arī mēs sadarbojamies ar Latvijas radio, kur ir mūsu sīžeti katru nedēļu. Un cenšamies arī sasniegt šo auditoriju dažādos veidos. Lai sasniegtu arvien plašāku auditoriju, Reček sadaļai veidotais saturs mēdījos pieejams arī krievu valodā, jo šajā valodā arī nereti ir pieejama nepatiesā informācija. Tāpat arī saturu izplata sociālajos mēdījos. Ceram attīstīt arī TikToku, jo TikToks šobrīd ir pat ļoti strauji augoša vieta, kur tīpaši krievu valodā ir ļoti daudz dezinformācijas un tādas, es teiktu, pret valsti, pret Latviju, viss ir slikti, šādas te retorikas. Un, protams, tie ir arī viedokļi, kurus nevienmēr tu vari viedokļus tu nevari atspēkot, bet ik pa laikam tur ir kaut kādi fakti, nepatiesi apgalvojumi, kurus tad mēs arī mēģinām. Un Facebooks, protams. Reček vadītāji un redaktori stāsta, laika gaitā tomēr šis žanrs ir iegūs popularitāti arvien lielākās auditorijās. Finansiālos līdzekļus pētnieciskās žurnālistikas darbībai Rebaltika saņem no Eiropas projektiem, pašu iegūtajiem līdzekļiem sniedzot faktu pārbaudas pakalpojumu sociālo mediju uzņēmumam Meta, kā arī no ziedotājiem. Te tikko izskanēja tas, ka latviešu un krievu valodā var teikt tādās divās plūsmās notiek šī dezinformēšana. Vai es pareizi saprotu, ka tā tematika arī atšķirsies, tad vairāk tas pretvalstiskais būs izplatīts krievu valodā? Vai ne? Nē, nevienmēr, nē. Mums krievu valodā mēs arī, piemēram, Facebookā skatāmies, un tur arī bieži vien vienkārši ieplūst, ja ne no Krievijas, tad no Ukrainas, no Moldovas, no kaut kādām valstīm, kur krievu valoda arī ir gana izplatīta un varbūt tādā ziņā mazliet atšķiras. Bet nē, pret valsti noskaņotu cilvēku, tādu, kas paķers un akli vienkārši nogānīs un lamāsies par jebko, kas arī pat nav taisnība, vai ne? Tur par pensijām vai par jebko, tādu arī, protams, netrūkst latviešu valodas vidē. Tā nevarētu teikt, jā. Un savukārt Jānim jautājums visam īsi, kā mēs pieminējam daudz sociālos tīklus un sociālos mēdījus, bet patiesībā jau šādas lietas nav svešas arī tradicionālajiem mēdījiem, kur būtu jāpieskat vai netiek paķerta kāda puspatiesība un tālāk arī diezgan ātri izplatīta. Tas droši vien ir jautājums, par kuriem mēdījiem mēs runājam. Mēdīji ir dažādi, ir kvalitatīvāki un nekvalitīvāki. Noteikti mēs ar Latvijas mēdīju vidē redzam tādus, kuru tas galvenais mērķis vienkārši piesaistīt auditoriju, piesaistīt klikšķus. Un tad, jā, protams, arī tur ir šie gadījumi, kur kaut ko paķer, kaut ko nepārbaudītu, kaut ko interesantu auditorijai, un dažkārt šiem mēdījiem šķiet, ka tas ir tas, kas ir svarīgākais. Varbūt pēc tam var kaut ko atsaukt, varbūt pat neko neizlabo, un tā tas viss arī paliek. Jā, ar interesantām un pārbaudītām lietām mēs mūsu saturu turpināsim arī pēc reklāmas pauzes. Palieciet kopā ar mums, un mēs par dezinformāciju un to, kā to atpazīt, runāsim pēc brīža. Jūs skatāties raidījumu Zinātne tūplānā un atgādinu, ka šodien pie mums viesojas Jānis Buhholts, Vidzemes augstskolas vadošais pētnieks un profesors, kā arī Evita Puriņa, Rebaltika Reček sadaļas vadītāja un redaktora. Mēs runājam par dezinformācijas dažādām sejām. Es gribēju vēl pavaicāt par to, cik ļoti dažāda ir auditorijas attieksme pret tiem, kuri veic šos ļoti būtiskos uzdevumus, patiesībā mūsu katra mājas darbus, faktu pārbaudi. No vienas puses liekas, ļoti labi, kāds izdara darbiņu mūsu vietā, kas ir patiesībā ļoti grūts. Dažkārt tajā, kā jūs raidījuma sākumā teicu,
lielajā informācijas gūzmā ātri saprast, kas patiesi, kas nepatiesi nav viegli, bet tajā pašā laikā bieži vien arī auditorija var būt skarba un izteikt savu vērtējumu par to, kāpēc, kurš, ko ir pateicis un nav pateicis. Evita, kāda ir tā pieredze? Kā mēs jau vispār Latvijā redzam, un pēdējos gados tas ir tā kā īpaši jūtīga tēma. Attieksme pret mēdījiem sabiedrībā ir ļoti dažāda, pret sabiedriskajiem mēdījiem, un es teiktu pret faktu pārbaudītājiem, vai tieši pret mums, pat ļoti tāda polarizēta un izteikta. Un, protams, viena daļa cilvēku ļoti novērtē to, ko mēs darām, un tad mums ir tādi oponenti, kritiķi vai heiteri, naidīgi noskaņotie cilvēki, kuriem, lai ko mēs rakstītu, mēs būsim Kariņa Levita vai kāds tur tagad ir tas režīms pakalpiņi, tur Sorosa algotņi vai globālistu ielikteņi vai un līdz pat daudz rupjākiem apzīmējumiem. Protams, ka mēs tos uzbrukums saņemam daudz. Tas notiek arī citās valstīs, tas nav nekas tāds jauns, to izturēt nav tā ļoti patīkami un viegli, bet tāda ir tā realitāte. Bet es domāju, ka šeit ir vietā pieminēt, gatavoties šim raidījumam, es paskatījos pirms nepilniem pāris gadiem bija aptauja veikta ar SKDS palīdzību, kur bija tieši par faktu pārbaudi, un tur bija tā. 40% cilvēku Latvijā ir pamanījuši faktu pārbaudi, vai sociālos medijos, kur mēs rakstām, vai kādā portālā, vai minētajā Latvijas radio jau, kur mēs gatavojam sižetus. Un no tiem 40%, kas ir mazākums, bet es teiktu gana daudz cilvēku, 80% saka, ka viņi to, vai pat vairāk saka, ka tā ir noderīga lieta, ka viņi to uzskata par labu lietu. Tad, kad šī aptauja iznāca, man tas likās tāds labs novērtējums tam, ko mēs darām, un tāds pamudinājums turpināt tālāk, teiksim. Tā kā nav tik slikti. Nav tik slikti. Jāni, kāda varbūt piebilda bija? Jā, es gribēju piebilst, ka šis viss jau arī daudz ko mums pastāsta par to, ko vispār nozīmē ne tikai informāciju pārbaudīt, bet arī cilvēkiem pateikt, ka kaut kas ir nepatiesas. Un bieži vien nav jau tā, ka jūs noliksiet priekšā cilvēkiem vienkārši kaut kādu faktu kaudzīti, pateiksiet, ka lūk, jūs sacījāt kaut ko, kas ir nepatiesi, patiesībā viss ir citādāk, lūk, šeit ir pierādījumi. Un, kad mēs varēsim sagaidīt, uzreiz cilvēks sacīs, jā, es tiešām kļūdījos, jums taisnība, es tagad visu mainīšu. Tāpēc, ka tā cilvēka domāšana jau darbojas krietni tā sarežģītāk, un bieži vien jau arī tie, kuri šo te nepatiesu informāciju veido, vai kuri viņai tic, vai kurus viņa ir uzrunājusi, viņi jau tajā ir arī tā emocionāli ieguldījušies. Un tad tajā brīdī, kad jums ir kaut kāds jautājums, kurš jums personīgi rezonē, kurš jums ļoti rūp, vai par ko mēs vienkārši bail, piemēram, tur, kas saistīts ar to, kas notiks ar mani, ja tagad mēs ieviesīsim visas klimata pārmaiņu novēršanas politikas, un tad cilvēkiem mēģina pateikt, ka varbūt tas, ko jūs tagad sakāt, īsti neatbilst patiesībā. Viņiem, protams, ka tā reakcija bieži vien ir noraidoša. Viņš arī mēģina atrast iemeslu, kāpēc tas, ko jūs sakāt, ir nepatiesi. Iespējams, tiešām mēģina saskatīt tajā arī faktu pārbaudītāja kaut kādas problēmas, mēģina kaut kā viņiem uzbrukt un tam līdzīgi. Tā kā tā sava vēlamā mēģināšana uzdošana par esamo. Bet tajā brīdī, paturpinot to domu, kas arī izskanēja, cilvēkam laikam ir vienkārši grūti pieļaut to un pieņemt, ka viņš ir kļūdījies. Un vēl jau vairāk, ja tas ir publiski, piemēram, izplatīta informācija. Mēs, protams, bez tā, ka mēs pārbaudām to dezinformāciju vai maldinošu informāciju, kas ir sociālajos medijos, mēs arī sekojam līdz politiķu izteikumu. Un runājot par to, tieši kā Jānis teica, nevienam nepatīk, ja viņam pasaka, ka tu melo. Tas jau ir tāds stipri teikts, vai ne? Vai ka tu izplati nepatiesu informāciju, vai ka tu esi kļūdījies. Un, teiksim, mums, protams, mēs vienmēr piezinām tam politiķim vai uzrakstām un pajautājam, kāpēc tas, ko jūs sakat, kur jūs to ņēmāt, vai kāpēc jūs tā sakat, ja īstenībā ir pavisam citādi. Un tad jau arī tur var redzēt, tie tomēr ir politiķi, viņi ir vēlētos amatos, vai ne? Mēs varētu gaidīt kaut kādu citu attieksmi, nekā mēs vienkārši sociālo mediju lietotājs vidējais. Bet nē, tur arī tā reakcija ir ļoti dažāda. Mums ir draudēts gan izsmērējuši jūs pa sienām, tur tiesā iesūdzējuši, ja jūs vēl vairies jūs nepazīstu, ko jūs man te zvanat, ar jums nerunāšu. Ļoti retos gadījumos cilvēks atzīst, ka nebija precīzs, vai tur kaut ko sajaucu, vai bieži vien jau tur, protams, ir motivācija, kāpēc viņš to ir teicis. Tu nevar pateikt vienkārši sajaucu, jo mēs jau redzam, ka tas ir apzināti, lai kaut kā savu tur viedokli tur uzsvērtu vai kā.
Un ļoti retos gadījumos tas cilvēks ir ar mieru vispār kaut ko labot, atsaukt. Tas tikpat kā nenotiek. Vēlreiz tā tad nevienam nepatīk, ja viņam norāda, ka tu teici kaut ko nepareizi vai tas, ko tu dari, tā nav. Bet vai tas liek domāt, ka tie politiķi tagad būs spiesti, neteiksim vārdu gribēs, būt uzmanīgāki, jo zinās, ka viņi teikto pārbaudīs? Jā, es atbildēšu. Mēs to esam secinājuši. Ir politiķi, ir partijas, ko tu vienkārši seko. Un, piemēram, ja kāds konkrēts politiķis man šobrīd ir prātā, ja viņš 3 reizes ir atkārtojis vienu un to pašu nepatiesību. Un tad, kad mēs par to uzrakstam, es klausos nākamo interviju, un viņš atkal grib par to savu sasniegumu tā kā palielīties. Un tur jau viņš sevi koriģē un neatsaucas uz mums, bet viņš jau iedod papildus informāciju, kontekstu, un viņš jau to pasaka pareizi. Tādi gadījumi ir ļoti reti, bet ir. Bet tādā pašā laikā es esmu dzirdējis pieredzes stāstus no citiem arī Latvijas faktu pārbaudītājiem, kuri saka, ka politiķi tiešām tā kā ir gatavi tagad, ka viņu sacīto izvērtēs, bet tas, ko viņi dara, viņi sāk izteikties veidā, kuru ir grūtāk faktoloģiski pārbaudīt. Tad viņš joprojām mēģina pateikt savu domu, savu pārliecību, kura var nebūt tieši saistīta ar labākajām zināšanām, kādas ir, bet mēģina kaut kā to noformulēt veidā, kuru īsti tik labi vairs pārbaudīt nevar. Tā kā vairāk savu viedokli mēģinās paust, kuram mēs nevarēsim pateikt, mums īsti nepatīk tas vai tas nav atbilstoši. Tas jau lielākoties, manuprāt, tieši ir ceļas no viedokļa. Tad bieži vien ir tā, ka viedoklis ir pirmais, tiksim, tā sajūta par to, kas ir, kas nav, kā ir labi, kas nav labi. Un tad cilvēki mēs tos faktus vai pielasīt, vai dažkārt sanāk vienkārši piedomāt. Un tad iespējams, jā, ka to domu var mēģināt izteikt veidā, kurā viņu tiešām vairāk noformulē, tas ir mans viedoklis, un ko tad jūs manam viedoklim vispār piesījāties. Bet tas tad liecinātu, ka mums tā kā kādā brīdī pietrūks darba. Nē, mums nepietrūks darba, viņi runā tā, kā viņi runā. Tā kā var teikt, darba nepietrūks, tātad daudz ko pārbaudīt un secināt, ka ir nepatiesība vai neatbilstība, pavisam noteikti ir, bet te pieminējāt to, ka 3 reizes teica nepatiesību, un tad mēģinās sevi mazliet koriģēt. Viens no veidiem jau ir tas, kā izplatīt arī savu vēlamo vēstījumu, zinot, ka tas ir nepatiesi, vienkārši atkārtot tos melslus, kamēr varbūt sabiedrība sāk pat negribot noticēt vai atcerēties to informāciju. Tā ir viena no stratēģijām, kā izplatīt to savu informāciju. Sociālajos medijos tas noteikti ir stratēģija, un tur vēlreiz es pieskaršos tam, kas ir mūsu lielākais izaicinājums, tā ir auditorijas sasniegšana. Un, diemžēl, šie sociālie mediji tā ir būvēti, un algoritmi tajos ir iestrādēti tā, ka mēs kā mediji savu saturu nopublicējam, un tas nesasniedz cilvēkus. Tā tas, diemžēl, ir. Kamēr kāds klikšķu portāls vai kāds dezinformators, izmantojot tādu skaļu, košu valodu, kādu bildi vai kādu video, viņš to nopublicē, un tas aiziet tur 100, 1000 laiku un share un skatījumu. Un tad, kad tu to atkārtot dari, protams, ka tā ziņa sasniedz daudz vairāk cilvēku, tā kaut kādā veidā nostiprinās prātos. Mēs cenšamies, bet mēs nevaram tik lielā mērā, protams, ietekmēt šo informāciju. Mums, diemžēl, drīz ir jāliek punkts sarunai, bet noteikti mūsu skatītāji varbūt vēlētos dzirdēt tādu ieteikumu. Es nezinu, vai pavisam vienkāršos veidos, kā mēs parasti varam teikt, kas ir tādi pirmie sarkanie karogi, kas pasaka, uzmanieties tā informācija, ko jūs šobrīd patērēt, varbūt ir nepatiesa. Mēs ļoti bieži runājam par to emocionālo iekrāsojumību. Vai to, ka ir tāda, varētu teikt, receptūra tam, ka ir kaut kāda daļa patiesības, kas tiek apaudzēta ar ļoti lielu daļu nepatiesības un iebarota, vai ir tāda, pamatlietas, ko likt aiz auss skatītājiem? Tas droši vien maz palīdz, bet tiešām tas, kā jūs sakāt par šo te daļu patiesības, kura ir ietēpa nepatiesībā, tā īstenībā ir viena no tām lielajām stratēģijām, jo bieži vien nav jau tā, ka mēs runājam par lietām, kurām nav pilnīgi nekāda sakara ar realitāti, jo tādā gadījumā to varētu arī krietni vienkāršāk pierādīt, ka tur tam vispār nav nekāda pamata. Bet ja tai tēmai ir kaut kāds patiesības grauds, bet viņš ir tā kā ļoti apaudzēts ar kaut ko vai kaut kā ļoti radoši nointerpretēts, tad tur tas cilvēkus mēdz arī krietni labāk pārliecināt. Bet, ja mēs domājam par to, ko var darīt, tad droši vien, ka tas lielais jautājums ir par to, vai es zinu, no kurienes informācija nāk. Tātad es ar viņu sastopos, es redzu viņu savā laika līnijā, un kas ir tas, kurš to saka? Ja to saka kāds politiķis, tad vai tiešām politiķis šajā ziņā ir lielākais zinātājs, lielākais eksperts? Ja to saka vispār kāds cilvēks, kurš ir sociālo mediju satura veidotājs, vai viņš ir zinātājs, vai viņš tiešām ir tas
kurai mums vajadzētu uzticēties. Vai arī citā gadījumā tomēr runājam par kādiem žurnālistiem, kuriem ir tomēr profesionāla pieredze un zināšanas un profesionāli standarti galu galā. Un ja mēs redzam, ka informācija nāk no turienes, tad droši vien, ka tām ir lielāka ticamība. Jā, un tā viena īsā, ātrais variants, kā mēģināt pašam pārbaudīt, protams, tad, kad tu sociālos medijos redzi kaut ko, kur tev savelkas uzacis un liekas, vai tā ir vai ne, pirms dalīties, aizēj uz Google, iegūglē par šo tematu un paskaties, ko raksta sabiedriskais medijs, lielie ziņu portāli Delfi vai TVNet. Un vienkārši pasties, vai pārbaudi tādu vienkāršo. Ja par to neko neraksta, tad... Vai raksta aizdomīgi portāli? Jā, tad esi skeptisks un labāk to nedalies, pagaidi, vai es nezinu, atsūti jautājumu mums katrā ziņā. Mēs arī pārbaudīsim, atbildēsim, uzrakstīsim. Jā, liekas, RedCheck žurnālisti šobrīd dara to, ko varbūt arī katram žurnālistam jebkurā gadījumā ir jādara. Tā ir šī faktu pārbauda, un tas tāds palīgs sabiedrībai orientēties. Bet neaizmirsīsim, ka mums katram ir tiešām jāizkopja sevī šīs prasmes, ko jau minējāt. Jo informācijas apkārt tiešām ir ļoti daudz, un tā cirkulē ļoti ātri, un to izmanto patiešām ļoti, ļoti daudz. Ko izskatās, kā informācija un mūsu uzmanība ir šī gadsimta zelts un nafta. Sargāsim to, būsim modri un tiekamies atkal pēc nedēļas. Visu labu!